Sveicināti! Nesen komentāros saņēmu ziņu, ka ir muļķīgi lietot vārdu balti, jo tas tomēr esot vāciešu izdomāts nosaukums. Pirmajā brīdī varbūt var likties tāds dīvains komentārs, jo balti tomēr ir vispār pieņemts vārds, ko lieto var teikt visās valodās, kad apzīmē latviešu, lietuviešu un senprūšu valodu runātājus. Bet tomēr sava taisnība tur ir, jo tiešām vārds balti, kā apzīmējums noteiktas valodas grupas runājošiem cilvēkiem, parādījās tikai 19. gadsimta pirmajā pusē, un to tiešām pirmo reizi lietoja vācu valodnieks Georgs Heinrichs Ferdinands Neselmans. Pirms tam, runājot par baltiem, parasti lietoja tādus vārdu savienojumus kā latviešu-lietuviešu valoda vai latviešu-lietuviešu prūšu valoda, un trūka tāda viena nosaukuma. Katrā gadījumā man nav nekādu ziņu, ka jebkur citur agrāk būtu lietots šis vārds balti, vismaz ne, lai apzīmētu tautu grupas. Un no kā tad šis Neselmans paņēma šo nosaukumu? Protams, ka no Baltijas jūras, un tad rodas jautājums, no kā Baltijas jūra dabūja šo nosaukumu. Mēs zinām to, ka vārds Baltijas jūra ir vismaz 1000 gadus sens. Pirmo reizi rakstu avotos to ir lietojis Brēmenis Ādams, un jau tur viņš norāda šo vārdu Baltijas jūra un liek noprasts, ka tas nosaukums varētu būt cēlies no latīņu vārdā Balteus, kas nozīmē josta. Būtībā norādīdams uz to, ka Baltijas jūra līkumos starp dažādām zemēm kā josta. Citos rakstu avotos īpaši senāk Baltijas jūra ir saukta arī vairākos citos vārdos. Agrākais nosaukums varētu būt Svēbu jūra, kas bija viena ģermāņu cilts. Tad to ir saukuši arī par Sarmatu jūru, par Varjagu jūru, arī vienkārši par Austrumu jūru. Bet tomēr ir arī viena pazīme, kas norāda, ka iespējams vārds Baltija, jeb Baltika vai kāds cits līdzīgs savienojums varētu būt lietots arī agrāk. Un tas nāk no agrīnajiem romiešu pierakstiem arī mūsu ēras sākumā, un sākot jau ar Plīniju, kurš runā par salu sauktu Baltija. Arī it kā mūsdienu Baltijas jūras apgabalā, un šai salai dažādos citos avotos pastāv arī alternatīvi nosaukumi, kā piemēram Basilija un Abalus, bet to uzskata, ka visos šajos gadījumos runā par vienu salu, tā atrodas Ziemeļu Eiropā, un tā ir zinām ar to, ka no tās nākot dzintars. Tas mums ļauj domāt, ka iespējams vārds Baltija, ja vien abi šie iepriekšējie vārdi Bazilija un Abalus nav tomēr pareizāki, varētu būt arī ar senāku izcelsmi. Tomēr šis jautājums ir ļoti neskaidrs. Un ja mēs tomēr atmetam šo versiju par latīņu josta, tad vēl vārdu balts saistā ar indoeiropiešu saknēm, kas tiešām varētu nozīmēt baltu vai gaišu, vai iespējams arī tādu kā mitru, purvainu vietu, kas ir vēl viena sakne vārdam balt. Tomēr, kā jau es teicu, vismaz līdz mums nonākušajos rakstu avotos nekur iepriekš, pirms šī 18. un 19. gadsimta, nekur nav rakstīts, ka vārds balti būtu attiecināms arī tieši uz latviešiem un lietuviešiem vai senajiem prūšiem, jeb tieši viņu kopumu. Un senākās ziņas no latviešu valodas mums vēsta, ka latvieši paši Baltijas jūru esot saukuši par Lielo jūru. Šķiet šīs ziņas nāk no kāda 17. vai 18. gadsimta sākuma. Bet ja mēs pieņemam, ka vārds balti tomēr nav saistīts ar baltu valodās runājošo cilvēku apzīmējumu, tad kāds varētu būt bijis šis īstais apzīmējums, ja tāds tiešām bija? Vispopulārākā alternatīvā versija ir par nosaukumu aisti, kas nāk no mūsu ēras paša sākuma. Kā jau dažos iepriekšējos raidījumos esmu teicis, tad
Par aistiem pirmās ziņas ir no šīs ēras paša sākuma, kur par tiem rakstīja Tacits savā darbā Germanija. Un, lai gan nav īsti skaidrs, vai šie aisti patiešām bija balti, jeb to senči, tomēr lielākā daļa vēsturnieki nosliecās uz to domāt. Galvenokārt tāpēc, ka par to liecina izsakojamās arheoloģiskās kultūras, kas iet līdz pat laikiem, kad varam jau droši izšķirt mūsu senos prūšus. Te gan parādās uzreiz jautājums, vai aisti bija vārds, ko lietojuši tikai par prūšiem vai tiešām par visiem baltiem, un es lietoju vārdu balti tikai tāpēc, ka tas ir visvairāk pieņemts. To mēs īsti droši nevaram zināt, tomēr aisti ir laba alternatīva vārdam balti, ja vēlas atrast kādu vārdu ar sanāku izcelsmi. Un patiesībā tiešām ir arī vairāki latviešu un lietuviešu vēsturnieki un valodnieki, kas ir izvēlējušies lietot vārdu aisti baltu vietā. Tā piemēram, vēl pagājušajā gadsimtā, 30. gados, ir iznākusi šī grāmata no aistu vēstures, tā kā redzam, ka ir arī latvieši, kas lietojuši vārdu aisti. Līdzīgi ir arī ar lietuviešiem, joprojām pastāv cilvēki, kas izvēlas par labu lietot vārdu aisti. Tomēr visdrīzāk tādēļ, ka vārds balti liekas tāds vairāk saprotams un tuvāks, vārdam aisti nav izdevies izkonkurēt baltus. Un tiešām šis jautājums par aistiem arī ir īstenībā diezgan strīdīgs, jo tas tikpat labi varēja nozīmēt vienkārši austrumu ciltis ģermāņu valodā. Protams, līdzīgas problēmas sastopam arī pie baltiem, jo bieži vārdu Baltija attiecina uz visu šo reģionu, kas iekļauj arī Igauniju. Atsevišķos gadījumos vārdu balti ir lietojuši arī paši baltvācieši, jeb vācieši, kas agrāk dzīvoja šajās teritorijās. Un, piemēram, vēl pie latgaliešiem mūsdienu Latgales teritorijā dažreiz ir paradums, ka par baltiešiem sauc tieši pārnovada latviešus, kas dzīvo ārpus Latgales. Tāpat ir vēl dažas alternatīvās versijas par mūsu senču nosaukumu. Tā piemēram ir daži, kas uzskata, ka goti patiesībā ir bijuši balti, tā ka mūs varētu saukt par gotiem. Tad vēl ir atsevišķi alternatīvi vēsturnieki, kas uzskata, ka sarmati bijuši balti. Tā ka ir arī šāda versija, ka mums būtu jāsauc par sarmatiem. Es šīs abas teorijas gan tagad dziļāk neapskatīšu, bet ja jums tas interesē, tad rakstiet komentāros un es to noteikti kaut kad izdarīšu, jo tas ir diezgan interesanti. Bet te mēs nonākam pie jautājuma, ja ne balti, ja ne aisti, ne sarmati, ne goti, nekā savādāk, kā tad mūsu senči viens otru varēja saukti, un īsti droši mēs to diemžēl nezinām. Bet, piemēram, pētot tautas dziesmas, varam novērot, ka diezgan bieži ir lietot tādi vārdi kā tautieši, savējie, mūsējie, un ļoti iespējams, ka mūsu senčiem nebija tāda vārda, kas tiešām apzīmētu gan viņus, gan lietuviešu ciltis, gan prūšu ciltis, bet savā starpā ļoti iespējams, ka viņi varēja lietot šos vārdus savējie, mūsējie, vai varbūt arī tauta, jo patiesībā vārds tauta tiešām ir ar senu izcelsmi, tādā pašā nozīmē un būtībā arī tādā pašā izrunātas pastāv arī lietuviešu valodā un prūšu valodā, kas ir diezgan interesanti, vārds tauta nozīmē tieši zemi. Tāpat pastāv alternatīvas, piemēram, arī ģermāņu valodās, tas pats nosaukums teitoņi ir būtībā ar tādām pašām saknēm kā vārds tauta, un pat izrādās ķeltu valodās ir līdzīgs nosaukums. Tā kā, ja man pašam prasītu minēt, kā mūsu senči varēja paši sevi saukt, es teiktu, ka viņi visdrīzāk lietojuši vārdu tauta vai kaut ko ļoti līdzīgu. Bet par spīti tam, ka vārdu balti kā apzīmējumu tautu grupām tiešām sāka lietot tikai 19. gadsimtā, un tas ir samērā jauns vārds, es tomēr turpināšu pie tā pieturēties, jo tomēr laika gaitā cilvēki pie šī vārda ir visvairāk pieraduši. To tiešām lieto ne tikai Latvijā un Lietuvā, bet būtībā arī visur citur pasaulē,
Un tomēr tas ir vārds, kas rada pozitīvas asociācijas, kā piemēram šī saistība ar vārdu balts vai kaut kas gaišs. Un, lai gan diezgan masticams, tomēr pastāv arī šī iespēja, ka vārds Baltijas jūra tomēr ir ar senākām saknēm, kā jau iepriekš minēju par šo salu, ko iespējams jau mūsu ēras sākumā sauca par Baltie, tā ka tomēr tas varētu būt ar zināmām saknēm vai nu baltu valodās, vai arī ar kopīgajām indo-eiropiešu saknēm. Tādēļ es turpināšu lietot vārdu Balti, un droši vien lielākā daļa vēsturnieku, valodnieku un citu entuziastu par šiem jautājumiem darīs to pašu. Bet tajā pašā laikā es tad neieteiktu arī pārāk aizrauties ar šo vārdu, kad meklējam kādas senākas saistības ar citām tautām, kā piemēram ir šis gadījums, kad mūsdienu Pakistānas teritorijā ir tauta, ko sauc par Balti, kas it kā rada asociācijas ar mums, tomēr jāsaka, ka šajā gadījumā tā ir tomēr tikai sakritība, jo šie Balti pat nemaz nerunā indo-eiropiešu valodā. Viņi runā sino-tibetiešu valodā. Tā kā pat ne līdzīgi sanskritam, ne līdzīgi baltu valodām, bet drīzāk līdzīgi tibetiešu vai pat ķīniešu valodai. Tā kā šeit redzam, ka vienkārši līdzīgi vārdi rada maldīgu uzskatu par iespējamo saistību. Ar to tad arī vēlos pabeigt šo raidījumu par vārda Balti izcelsmi. Lūdzu atstājiet komentāros savas domas, kā būtu labāk saukt mūsu senos senčus, varbūt ir vēl kāda alternatīva vai arī kāda informācija, ko es vienkārši nepieminēju. Ja patika šis raidījums, lūdzu spiediet uz pogas patīk un padalieties ar to tālāk. Ja gribat finansiāli atbalstīt šos raidījumus, tad varat piesakot manā Baimie Kofija lapā. Ja redzat jauno YouTube popularizēšanas pogu, tad lūdzu to uzspiediet. Un paldies par uzmanību līdz nākamajai reizei!